ir Ziemassvētku laiks. Ziemassvētki ir mājas, ģimenes un klusuma svētki. Ziemassvētki ir piedošanas laiks, lai mums visiem daudz laimes un prieka, ko dāvāt saviem tuviniekiem, radiniekiem, ne tikai svētku dienās, bet arī ikdienā. Lai mums veselība un spēks, lai piepildītu jaungada sapņus. Lai katrā mājā ienāk piparkūku smarža, mazais rūkis, kurš atnes mums daudz loloto dāvanu. Dārgie kolēģi, studenti, Senāta prezidija vārdā es gribu jums novēlēt priecīgus un gaišus Ziemassvētkus, laimīgu un veselības pilnu 2022. Gadu.